Un, teiksim, beigās, kas bija tas izšķirošais? Nu, protams, viss spēle, bet kurš moments tas, ka jūs to trešo iemetāt, vai tā, ka izturējāt tur to mazākumu pirms tam, ka bija 2-1? Es domāju, fanu atbalsts. Es pirmo reizi šī halē redzu tik daudz atbalstītājus. Tiešām prieks bija. Es domāju, viņi mūs, dēļ viņiem arī mēs spēlējām. Jā, labi, paldies, puiši, un pirmo reizi jūs esat pirmo kārtu pārvarējuši, un tas tik tiešām ir labi, un esat otrā kārtā, un cerēsim jums kaut ko lielāku, un nākamās spēles būs Rīgā šķiet 18. datumā, jākal piņķos, jā? Paldies, un tad tiekamies atkal hokejā.